Re, viss ēters ir te! Jā, bet pie izgaismotā brīvības piemnaka šobrīd atrodas arī mans kolēģis Dāvids Freidenfelds, kurš tiešām redzēja šo pašu brīdi, kad brīvības piemneklis iemirdzējās vēl līdz šim neredzētās gaismās. Sveiks, Dāvids, saki lūdzu, tu jau redzēji šo brīdi, vai tev izdevies arī noķert šo sajūtu un pajautāt kādam cilvēkam, kas ir pie piemnekļa, kāda bija viņu sajūtas? Sveika, Ilze, labu vakaru, skatītāji! Bez šaubām iespaidīgi, un cilvēki šeit bija tiešām ļoti, ļoti daudz, es teiktu, vairāki simti, un no dažādām Latvijas vietām, kāds bija braucis no Dobeles, kāds cits no Siguldas, bet bija vīrs, kurš pie mums pienāca un stāstīja, ka viņš ir ieradies no Austrālijas salīdzinoši nesen, un ir ļoti zīmīgi, ka viņam atgriežoties Latvijā, tiek izgaismots piemineklis, un šodien bez šaubām prožektoru, centrā bija šis piemineklis. Es domāju, gan tiešā, gan pārmestā nozīmē, kā arī sižetos iepriekš redzējāt. Nu, šeit tik nogas ziedi, pēc tam bija arī nacionālo to bruņoto spēku parāde šeit, kad par pieminekli laidās helikopteri, lidmašīnas un iznīcinātāji. Bet nu, tas galvenais mirklis bija, protams, šeit īsi pirms mūsu raidījuma panorāmas sākuma. Un kā redzam, brīvības tēls un trīs apzeltītās zvaigznes, kuras simbolizē Latvijas kultūra vēsturiskos novadus, šonakt mirdz. Šeit arvien ir daudz cilvēku, bet nu, lēnu garu tie dodas mājup. Pieminēšu vēl, ka tas viss nebūtu iespējams, ja cilvēki nebūtu ziedojuši pieminekļa izgaismošanai. Atgriežamies studijā, Ilze. Jā, paldies, Dāvid, par šo ieskatu. Un, protams, tie, kuri varbūt vēl atrodas paši pie pieminekļa, redz šo izgaismoto skaistumu, bet, kā jau arī minējām, ik katram tagad dodoties gar brīvības piemekli būs iespēja to novērst.